Šovakar raidījumā jūs redzēsiet šādus sižetus. Laidzei atcerējās barikāžu laiku, Kurzemes reģionā reida laikā pārbauda riepu atbilstību ziemai, kā arī biznesa inkubators Talsos aizvedīs līdz šim veiksmīgāko gadu. Par godu 1991. Gada barikādē jau otro gadu Laidzē cilvēki pieminot barikāžu upurus tikās, lai kopīgi dalītos atmiņās un pārdzīvojumos par mūsu valstī tik nozīmīgiem notikumiem. Katram, kas piedzīvojas barikāžu laiku, pārdzīvojumi ir dažādi. Ar šādiem vārdiem bijušais kādreizējā Laidzes lauksaimniecības tehnikuma skolotājs Viesturs Prālītis iesāka savu barikāžu laikmeta atmiņu stāstu, demonstrējot diapozitīvus arī par vēsturiskajiem notikumiem, kas norisinājās tieši pirms 28 gadiem. Tolaik, kā mēs zinām, nebija ne mobilo telefonu, ne tik daudz fotoaparātu, tāpēc mēs priecājamies, ka Laidzes pagastā ir cilvēks, kurš savos spēka gados devās turp un arī atstāja vēlāk savam pagastam, savam novadam liecības no tā laika nozīmīgajiem Latvijai izšķirošiem vēsturiskajiem notikumiem. Viesturs Brālītis sarunā min, ka cilvēku atmiņas ir daudzpusīgas un brīžam arī pretrunīgas. Viņam spilgti palikuši atmiņā brīži, kad nācies saskarties ar vairākām provokācijām. Mēs sadūrāmies ar diviem provokatoriem. Pirmais provokators apturēja mūsu autobusu, it kā ar bērnu vēl pie tām. Teica, nebrauciet, griežiet atpakaļ, jo ir visu Rīga noslēgta, bruņu transportieri. Un otrs provokators bija tieši kas stāvējumi. Pie vanšu tilta stāvējiem, skaidrs kā siļķītes stāvējiem, un viens mūsu pašu vidū, viens saka, es jums ziņoju, tā kā slepeni, mēs esam aplenkti, ejam projām uz skabarības torņa pusi, uz lauksaimniecības ministrijas pusi, un skaidrs, neviens pat nepakustējās. Es personīgi pat pasmaidīju, bet nestrīdējos. Katrs jau vai domā, ko domādams. Svarīgi ir pieminēt, ka barikāžu laikā Laidzes pagasta vīri bija vieni no pirmajiem, kas tolaik Talsu rajonā pulcējās, lai dotos uz Rīgu un iestātos par Latvijas brīvību valsts atgūšanu. Pat toreizējā Laidzes tehnikuma jaunieši, kuri nu pat bija sasnieguši 18 gadu vecumu, izrādīja lielu interesi doties sargāt un iestāties par valsts brīvību. Tur bija no jauniešiem līdz sirmām galvām un viss. Es domāju, katrs, kas tur bija vērtība, jā, jo lielāks mazs, jo tas bija mums par labu, nekā tur pāris simts stāvēt. Tikai tas viss nospēlē ļoti lielu lomu. 2007. Gadā ar tehnikuma pedagoģis un toreizējās Laidzes pagasta padomes deputātes Ainas Motivānas iniciatīvu tika apkopota informācija par 38 barikāžu aizstāvjiem no Laidzes pagasta, kuriem arī piešķīra piemiņas zīmes. Jā, mēs tur bijām, bet ja man būtu teikšana, es šīs medaļas varbūt tā nebūtu devis tikai vai vispār nedot, jo es domāju, ka medaļas ir pelnījuši visa latviešu tauta, kur bija lojāla Latvijai, jo es uzskatu, mums bija vieglāk pat varbūt nevis tiem, kas mājās, jo tad jau telefonu nebija, iPhone nebija, un dzirdēju pa televīziju, kā kaut kas tur notiek un tā tālāk, a mēs bijām uz vietas, mēs sapratām, ka ar mums briesmas šī brīdī nav, bet mājās jau nezināju. Es domāju, ka šī medaļa ir visai tautai. Tad, kad mēs braucām, bija jau notika šaušana esmūgrāvība, Bastei būvārība. Un es domāju, ka daudz piekritīs man, kad mēs jau bijām tādi, kādi puikas jau vairs nebijām, man bija 30 gadi. Bērni palika maz mājās, sievas palika mājās. Te runā tā, tā tur bija tā un šitā, viņa tikai tā aizbrauca, tur varbūt jauk, tur padzīvot jūguns, kur pasēdēs ilgas upiestrēm. Mums katram bija kreklā iešūt iekšā zīmīt, tātad, kur bija vārds un uzvārds. Neviens jau nezināja, vai atgriezīsies vai neatgriezīsies. Un kad braucām tās atvedes no ģimenes, es teikšu tā kā uz neatgriešanos. Šīs atmiņas viņas aizmirst nevar. Es gribēju teikt, tā bija cīņa par izdzīvošanu. Kā visi runātāji savos atmiņu stāstos minēja, tas, kas deva spēku, drosmi, doties barikādēs, bija vēlme un cerība pēc labākiem laikiem. Kristīna Frēmane, Ģirds Grenevits, Talsu televīzija.
Lai novērstu ceļu satiksmes negadījumus, kā arī lai mudinātu automašīnu vadītājus ievērot drošību, šodien, 25. janvārī, visā Kurzemē tiek rīkoti policijas reidi. Tā kā viena no valsts policijas prioritātēm ir samazināt ceļu satiksmes negadījumu skaitu ar cietušām un bojā gājušām personām, regulāri tiek rīkoti profilaktiskie pasākumi jeb reidi. Šoreiz preventīvās kampaņas laikā galvenā uzmanība tika pievērsta automašīnu riepu atbilstībai ziemas apstākļiem un tam, vai šoferi pie stūras nav sēdušies alkohola reibumā, kā arī virkne vēl citas pārbaudes. Pastiprināt tiek pievērsta uzmanība vai transportlīdzekļi. Netiek vadīt alkohola lietošanas ietekmē, kā arī vai transporta līdzekļu riepu protektoru dziļums atbilst normatīvo aktu prasībām. Kā mēs zinām, ja, ziemā ir minimālais protektoru dziļums 4 mm. Trešais ir vai transporta līdzekļu vadītāji un pasažieri lieto drošības jostas, vai tiek pārvedi bērni atbilstoši bērnu sēdekļu līšos un piesprādzēt. Un ceturtais, vai vadot transporta līdzekļus, netiek izmantots viedierīces vai mobīlie telefoni. Būtībā mobīliem tauriņiem katru dienu tiek pievērsta uzmanība, vai cilvēki nelieto pie stūras, jo arī sodi palikuši lielāki, bet vienalga lietot tik un tā. Kādreiz varēja brīdinājumu izteikt par tādu pārkāpumu, tagad nav brīdinājums, ir naudas sodas no 25 līdz 100 eiro, bet vadītāji turpina lietot telefonu pie stūras. Tā kā Talsu policijas iecirknis apkalpo ne tikai Talsu novadu, tad reids tika rīkots arī blakus, Dundagas, Rojas un Mērsraga novados. Kampaņa ilga no 13:00 līdz 1:00 naktī. Jau pirmo 3 stundu laikā 148 automašīnām tika pārbaudīts riepu protektoru nodilums un sastādīti 14 administratīvie pārkāpuma protokoli. Samazinās ātrumu pārsniegšanu, es gribētu teikt, nav kādreiz vadītāji brauc ātrāk nekā tagad. Tagad ir palikuši apzinīgāk tieši uz tādu veidu pārkāpumiem. Bet nu, tās paši riepas un tādas lietas, nu, tas nemainās. Daudz cilvēku tā vieglprātīgi izturās pēc savām automašīnām un brauc ar tādām riepām, kādām pagadās. Nedomā pa sevim un apkārtējiem. Labdien, vadītāji! Braucam pa ziemu. Redzam, cik daudz riepām protektors? 3,5 mm. Nu, ja? Nu, cik ziemā jābūt? Nu, jā. Ar ziemu mums vēl nebeidzās, diezgan ilgi vēl jābrauc. Kaut ko vajadzētu padomāt. Būtībā parasti jau izsaka neuzmanību, nu kā, ka nebija izsakojuši līdz, ka jau tā nodilsa, jo parasti jau tā neviens nekad neatzīstās. Jā, es zinu, ka man sliktas riepas, bet brauc vienalga, tā neviens vēl nav teicis. Šoreiz preventīvajā kampaņā Talsu policijas iecirkņa apkalpojošajā teritorijā piedalījās 4 ekipāžas. Kā stāstīja policijas darbinieki, līdzīgi ceļu satiksmes reidi tiek rīkoti teju katru mēnesi. Kristīne Frēmane, Terēze Matisone, Talsu televīzija. Visaktīvākais pasākumiem un jauniem dalībniekiem visbagātākais gads. Tā var raksturot 2018. Gadu Talsu biznesa inkubatorā. Taču talsinieki ilgi uz lauriem neguļ un turpina strādāt, lai arī šis gads būtu vislabākais. Un tā šonedēļ viņi saviem klientiem piedāvāja improvizācijas meistarklasi. Turklāt pirmie Latvijā. Viens no Latvijas labākajiem improvizatoriem, Krišjānis Caune, talsiniekus piecēla kājās un ar dažādām improvizācijas metodēm, sākot no bumbiņu mešanai līdz neredzamā cilvēka mono izrādei, pierādīja, ka tās ir tikai kurzemnieku iedomas, ka esam introverti. Ja gribam, mums ļoti veiksmīgi izdodas radoši atvērties. Pasniedzējs mācīja koncentrēties uz to, kas sakāms, nevis domāt, ko par mani padomās vai kā es izskatos. Koncentrējies tikai uz vienu lietu. Un improvizācija ir vislabākā lieta pasaulē, jo tā tu nevari kļūdīties. Mans ieteikums ir klausīties tai savai intuīcijai. Kas ir tas foršākais un vērtīgākais, ko tu šodien uzzināji? Ieklausīties cilvēkā, nedomājot pirms tam atbildi, ko tu viņam teiksi. Tas bija, jā, tas tiešām ļoti vērtīgi. Un tas palīdz kādā ziņā? Kvalitīvāk dzirdēt otru cilvēku, līdzcilvēku, klientu, ne tikai klausīties, bet arī dzirdēt. Es uzzināju to, ka laikam man pēc vārda, kā saka, bet tā nav jāmeklē. Bija jaukākā, varbūt sajusties spontānai un tādai, nu, priecīgai. Talsu biznesa inkubators ir pirmais Latvijā, kas piedāvā improvizācijas meistarklasi, jo viņuprāt, improvizācija var būt labs veids, kā uzņēmējs var tikt galā ar grūtākām sarunām, klientiem un sadarbības partneriem. Un meistarklase var palīdzēt izkāpt no komforta zonas.
inkubātora dalībnieki apzinās tādas savas vājās puses un viņi ir gatavi sevi izaicināt un attīstīties. Un tas, man liekas, ir tas foršais par inkubātora dalībniekiem Kurzemē. 2018. gads bija otrais pilnais darbības gads, ko aizvadījis biznesa inkubātors, un tajā nenoliedzami vērojama izaugsme. Krietni palielinājies pasākumu skaits, kas ir viens no iemesliem, kāpēc palielinājies arī dalībnieku skaits. Redzam to, ka par mums jau zin, par mums dzird un runā, un dalībnieki jau viens cits citam iesaka par mums, ka šeit var nākt un gūt to atbalstu un mācīties par uzņēmējdarbības lietām. Jūtam to, ka mūsu dalībnieki ir mūsu vēstneši, par to liels prieks. Šobrīd pirms inkubācijā ir aptuveni 20 dalībnieku, bet inkubācijā 22. Neviens, kas ir iestājušies inkubācijā līdz šim, nav izstājies, tā kā mēs tikai augam un īstenībā varbūt tā, ka vienā brīdī mums inkubatorā būs vienkārši arī pilna kapacitāte, ka mēs nevarēsim viņus apstrādāt, tā kā nav vēl zināms, cik uzņemšanas kārtas inkubācijā būs. Taču vēl šogad pilnīgi noteikti jaunajiem interesentiem būs iespēja pievienoties. Pirmā uzņemšana paredzēta no 2. Līdz 20. Martam, bet otrā vēlāk rudenī. Sanita Liepiņa, Terēze Matesone, Talsu televīzija.